Pirms 4 gadiem Liepājas kultūras pārvaldē Karostas glābšanas biedrībai un SIA Liepājas ūdens radās kopīga iecere par Karostas ūdens turņa transformāciju mākslinieku rezidencē. Šī projekta praktiskās sadaļas kūrēšana tika uzticēta telniekam Egonam Perševicam, kurš pārējos kolēģus darbam turnī katru gadu izvēlas pēc konsultācijām ar Latvijas mākslas pasaules autoritātēm. Visa centrā ir cilvēks un tas arī ir iemesls, kāpēc tam ūdens turnim būtu Liepājā, jo Liepājā tās vizuālā māksla pietrūkst, viņu vajadzētu vairāk. Un turnis, viņš iesūc tos izcilos māksliniekus uz to vasaras laiku šeit Liepājā un bagātina Liepāju. Šovasar kopā ar Egonu Perševicu Karostas ūdens turnī rezidēja gleznotāji Gunta Lante, Līga Ķempe un Klaus Loris. Sajūtas ir brīnišķīgas, ir ļoti, ļoti labā iespēja koncentrēties tikai uz strādāšanu. Nekas neatrauj no tā, kā tas, teiksim, nav ikdienā Rīgā. Varu strādāt nogara rīta līdz vēlam vakaram, vēl ilgāk, ja saula ir saulēnas dienas. Darbs jau sākās mums lejā, kur mēs našņojam. Un strādāt ir fantastiski. Rīta kafija, uznākam augšā, viss. Visa ikdiena, visa dzīve pakārto tikai mākslas darbu radīšanai. Visi telefoni, interneti paliek malā un tu var atslēgties un nedomāt ikdienu. Un telpas milzīgas ir, griesti ir augsts, daudz gaismu un, man liekas, perfekta vieta māksliniekiem. Tas ir tas, kas šeit vilina. Tās ir gaismas, telpa, atmosfēra un, protams, kompānija. Tas ir, kas šobrīd ir atlasīts, mēs vienkārši ģeniāla banda. Visi trīs gleznotāji šovasar bijuši gana produktīvi. Katram no viņiem tornī tapuši pa vismaz 5 jauniem darbiem un vēl rezervē ir pa kādam tīram audeklam. Pats kurators šogad ķēries pie kāda īpaša darba, lai cilnī iemūžinātu pašu torni. Visas vasaras garumā ik viens interesents bez maksas var vērot mākslinieku darbu, kā arī gida pavadībā iepazīt pašu torni. Apmeklētāju skaits katru gadu pieaug. Ja vēl pērni tornī iesojās vidēji 30-40 cilvēku dienā, šogad viņu esot jau par aptuveni trešdaļu vairāk. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzemē.